Pēdējais vārds to rīt teiks Saeimas Eiropas lietu komisijas deputāti, kuriem balsojot būs jāpieņem, jānoraida vai arī jārediģē šodien pieņemtā nacionālā nostāja. Daļa zaļo zemnieku un Nacionālās apvienības pārstāvju jau paziņojuši, ka rosinās no lēmuma izslēgt punktu par vēl papildu bēgļu uzņemšanu. Tāpēc tas, ar kādu nostāju nākamnedēļ uz izšķirošo iekšlietu ministru sanāksmi dosies mūsu valdības pārstāvis Rihards Kozlovskis, būs atkarīgs no Saeimas opozīcijas deputātu lēmuma. Saskaņā ar likumu valdības nostāja par visiem Eiropas Savienības lēmumiem jāapstiprina Eiropas lietu komisijai. Nostāja bēgļu jautājumā nav nekāds izņēmums. Protams, Eiropas lietu komisija ir ļoti ietekmīga, un daži deputāti mums visu laiku grib iestāstīt, ka Saeimai nav nekādas lemšanas tiesības. Patiesībā Saeimai ir ļoti liela ietekme. Eiropas lietu komisijā ir tiesības šo pozīciju pieņemt tādu, kā viņi ir, noraidīt vai arī grozīt kaut ko papildinot, kaut ko svītrojot. Zezinieks pārstāvošais Krauze rīt rosināšot no lēmuma izslēgt punktu par 526 bēgļu uzņemšanu, to sola atbalstīt arī trīs Nacionālās apvienības deputāti. Jo pārējās lietas, kas ir par solidaritāti, par kopīgu robežu stiprināšanu, par kopīgu dažādu citu pasākumu veikšanu saistībā ar bēgļiem, tur, protams, mēs atbalstam, bet papildus bēgļu uzņemšanu Latvijā es neatbalstu. Nacionālās apvienības nostāja pār papildus patvēruma meklētāju uzņemšanu ir nemainīga. Mēs pilnībā to noraidam. Pār papildus bēgļu uzņemšanu iestāsies 4 vienotības deputātu komisijā. Kopumā tur darbojas 14 tautas kalpi, līdz ar to no svara būs katra balss. Partijas saskaņa, kurai komisija ar 3 deputātu visticamāk rīt turpinās demonstrēt jau ierasto izvairīgo pozīciju bēgļu jautājumā. Piedalīsimies diskusijā, bet balsojumā nepiedalīsimies, jo vienkārši mums nav laika visai frakcijai pulcēties kopā. Bez informācijas nekad mēs nevaram pieņemt nekādu lēmumu. Ko mēs pieņemsim, ja mēs nezinām, par ko ir runa. Ja saskaņas deputāti nebalso lēmumu pieņemšanai nepieciešams vēl 2 balsis, pārvarētu balsot reģionu apvienības vienīgā pārstāvu komisijā gan ar nosacījumu, ka koalīcija pārtrauc ignorēt opozīciju tik svarīgos jautājumos. Neraugoties to, ka mūsu vēlētāji liela daļa tieši arī neatbalsta šādu lēmumu, arī mēs iespējams izšķirsimies par valstiski svarīgu lēmumu pieņemšanu. Savukārt izšķirošā balss, līdzīgi kā valdībā, varētu nākt no Zaļo un Zemnieku savienības rindām. Deputāts Edgars Putra neslēp, ka viņa viedoklis varētu atšķirties no frakcijas vadības striktās nostājas. Es liecos atbalstīt ministri Danu Reiznieci Ozolu, kura arī ir izteikusi apsvērums, ka pie noteiktiem apstākļiem viņi varētu arī atbalstīt, teiksim, valdības sēdē, un tas es atbalstītu viņu Eiropas lietu komisijā. Jaņem gan vairāk, ka rīt izšķirošais balsojums Saeimā notiks aiz slēgtām durvīm, līdz ar to iespējami dažādi pavērsieni. Ja komisija neatbalsta papildus bēgļu uzņemšanu, vienotība visticamāk rosinās lēmumu nepieņemt, kas atkal nozīmē, ka Kozlovskis uz Briseli var nebraukt un bēgļu krīze Eiropā risinās bez Latvijas līdzdalības. Jānis Eglītis, Sergejs Medvedevs, TV3 ziņas. Bēgļu pārvietošanas plānam savu atbalstu devis Eiropas parlaments. Ārkārtas balsojumā likumdevēji akceptēja ieceri par 120 tūkstošu bēgļu izmitināšanu jaunās dzīves vietās visā Eiropas Savienībā. Tagad vienošanās jāpanāk Savienības iekšlietu ministriem, kuru tikšanās iecerēta jaunedēļ. Bēgļu krīzes risināšanai Eiropa padomes prezidents Donalds Tusks nākam trešdien arī sasaucas Eiropas Savienības valstu līderu ārkārtas samitu. Tikmēr ziņas no Balkānu un Centrāla Eiropas valstīm liecina, ka pūliņi ierobežot migrantu plūsmu pagaidām nav bijuši veiksmīgi. Aizvien tās šķērso tūkstošiem patvērumu meklētāju. Apmēram 6000 migrantu vienas dienas laikā šķērsojuši Horvātijas robežu. Ar asaru gāzi un ūdens lielgabaliem aizdīti no Ungārijas robežas, bēgļi masveidā ierodas Horvātijā, kura cenšas migrantus reģistrēt. Nemierā ar lēnajām procedūrām ieceļotāji izlauzušies cauri policijas izveidotajām barjerām un vēlas nevis tikt reģistrēti Horvātijā, bet doties uz savu galamērķi – Vāciju. Šajā turīgajā Eiropas valstī par spīti robežu kontrolas atjaunošanai vakar ieradušies vairāk nekā 7000 bēgļu. Čīles vidienē pagājušajā